Re, viss ēters ir te! Liels valsts vīrs un liela dzimšanas diena. 150. Dzimšanas diena bijušajam valsts prezidentam Gustavam Zemgalam, vienam no Latvijas lielajiem vīriem un viņam par godu, arī viņu atceroties, vairāk svinīgas norises šodien jau pusdienlaikā Rīgas meža kapos augstāko Latvijas amatpersonu piedalīšanās arī svinīgā ziedu nolikšanā valsts vīra adusas vietā. Taču ne tikai, arī kāda izstāde. Jā, un kā tad tapusi jau izstāde un ko tur varēs aplūkot, Ramon, pastāstīs vairāk. Sveika, Ramon! Labrīt! Labrīt! Atrodos esplanādē un tieši šodien šeit arī tiek atklāta izstāde un par to, kā tapa no idejas līdz realizācijai mums. Vairāk pastāstīs Latvijas Nacionālā vēstures muzeja vēsturnieks Toms Ķikuts. Labrīt! Labrīt! Mēs jau esam šeit, nedaudz jau ielūkojāmies un apskatījām izstādi, bet gribētu lūgt jūs pastāstīt mazliet plašāk tātad no idejas līdz realizācijai. Izstādi gan apjomīgi un šodien īpaši diena arī. Jā, nu šodien, tātad tieši šodien 12. augustā ir Gustava Zemgala otrā valsts prezidenta dzimšanas diena. Šodien viņam aprit 150, tādēļ Latvijas Nacionālās vēstures muzejs esplanādē izveidojas Zemgalam veltīt izstādi. Bet jāsaka uzreiz, ka nu, izstāde nav tikai par Zemgalu kā valsts prezidentu. Mēs esam vēlējušies parādīt faktiski viņa visu dzīves gājumu no studiju laika Maskavā, kad viņš studēja juridiskajā fakultātē. Nu, līdz tādai ļoti aktīvai iesaistē Rīgas sabiedriskajā dzīvē, jaunā Rīgas teātra, dibināšana, vadīšana, kurā viņš bija aktīvi iekšā. Zemgals kā laikrakstu redaktors pēc 5. Gada revolūcijas cenšoties tādu liberālu, brīvu domu veicināt, attīstīt latviešu sabiedrībā. Un tāpēc varbūt ļoti plašs, arī daudzu neredzētu fotogrāfiju dokumentu klāsts, ne tikai no Nacionālā vēstures muzeja krājuma savākt šeit un ārtelpas stendos ir skatāms, bet arī no citiem muzejiem. Nu, un tad varbūt, ja mēs par Gustavu Zemgalu runājam, nu, ar ko viņš varbūt ir iezīmīgs tā Latvijas valsts vēsturē, tad, protams, viņš ir tas, kas vada svinīgo Latvijas valsts neatkarības pasludināšanas sēdi, jo tautas padomes priekšsēdētājs Jānis Čaksti tobrīd nav Rīgā, nu, un tad Gustavs Zemgals kā tautas padomes otrais vietnieks 18. Novembrī uz skatuves tātad pasludina Latvijas neatkarību, var teikt, ka no viņa mutes izskan šie vārdi, ka suverēnā vāra Latvijā ir pārgājusi tautas padomes rokās. Un, protams, arī šī epizode vai šis svarīgais notikums ir izstādē izcelts. Nu, un tad, saprotams, 20-30. Gadu notikumi, kad viņš ir ļoti aktīvs politikā, demokratiskā centrā, parlamentārietis, Nu, varbūt interesanti, ka atšķirībā no citiem valsts prezidentiem viņš arī ir gana aktīvs bijis faktiski pēc prezidentūras, atkal ievēlēt 4. Saimā, kļūst par finanšu ministru, tā kā paralēli tam savam praktiskajam advokātā un notāra darbam viņš vienmēr tā kā ir ļāvies šai politikai, nu tad, ja viņš ir juties nepieciešams kā valsts vīrs, tad, kā teikt, viņš nekad nav atteicis, bet, protams, ka viņa pamatnodarbošanās ir būšana par advokātu. Viņš ir pirmais Latvijas zvērnāta advokātu padomes priekšsēdētājs neatkarīgajā Latvijā vēlāk, no 24. Gada strādājis arī kā notārs, viņam ir bijis notāru kantors Vecrīgā, un faktiski kā notāru viņu arī uzaicināja, tad, kad nevarēja vienoties pa valsts prezidenta kandidatūru pēc Čakstas nāves, viņu faktiski arī uzaicina kļūt par valsts prezidentu. Nu, mums ir prieks, ka par katru no šīm te viņa profesionālās darbības šķautnēm ir izdevies nu, vismaz kādu vizuālu raksturojošu liecību savākt. Arī izstādē iespējams noskanējot QR kodus, noskatīties vēsturiskus savā viedierīcē, noskatīties vēsturiskus kinožurnālu kadrus. Un, protams, arī citāti, kas varbūt raksturo arī tādas Zemgala personiskās īpašības gan katrā šajā profesionālajā viņa dzīves pieturā, gan nu, arī, teiksim, kā cilvēkam, ieskaitot viņa vaļaspriekus, ģimenes dzīvi, nu, un to, kā šis visnotaļ omolīgais, humoristiskais, nu, tāds patīkamais, varbūt sabiedriskais cilvēks ir bijis tajā savā ikdienas dzīvē. Cik tad ilgu laiku prasīja visu šo materiālu, liecību, fotogrāfiju, apkopošanu un no cik dažādām vietām varbūt ir savākt visu šī informācija, jo šeit izstāde tiešām ir gana plaša. Operators šobrīd rāda tikai izvietoto stendus no vienas puses, bet no visām četrām pusēm šeit ir informācija, fotogrāfijas un ļoti, ļoti daudz, ko mēs varam uzzināt, ja vēl kaut ko nezinām par Gustavu Zemgalu.
Nu jā, tā iets ir faktiski jau pagājušā gada beigās, nu kā ir nepieciešams pasākums, kas būtu veltīts Zemgales 50. Jubilējai, gal galā patiešām tāds apaļš, būtisks notikums, un tā plānošana no pagājušā gada beigām, un jāsaka, ka mums ir prieks, ka izdevās pulcēt tik daudz muzeju materiālu šeit vienu vietu, ne tikai Nacionālā vēstures muzeja, bet Rīgas vēstures kuģniecības muzeja, Tuku muzeja, Rakstniecības muzeja, Nacionālā arhīva, Nacionālās bibliotēkas, Ārlietu ministrijas arhīvu, kur brīnišķīgas bildes no viņa vizītes, valsts vizītes Zviedrijā un Zviedrijas karaļa vizītes šeit Rīgā, tad, kad Zemgales bija valsts prezidents. Nu, un varbūt skatītājiem šeit esot esplanādē, tas patīkamais brīdis būs atrast arī nu, kādās 3-4 fotogrāfijās šo vietu, kā reiz tajās vēsturiskajos attēlos, kur varbūt Zemgales kā valsts prezidents vada parādi vai tādu vienu pavisam privātu bildi šeit. Trešajā stendā no beigām varbūt operators arī pēc tam parādīs, kur ziemas laikā Gustavs Zemgales tādā pastaigas laikā šeit pat esplanādē fonā redzams arī apakšā Barklai de Tolly pieminekļa postaments. Nu, var teikt, ka tas ir nu, tieši šeit pat, ja tā tad pirms nu, gadiem 80 mazliet vairāk staigā Gustavs Zemgales savā brīvbrīdī šeit. Tā kā, nu, varam mēģināt pavisam personiski uztvert arī šo cilvēku. Jā, ļoti, ļoti interesanti, jo tagad, ja mēs iedomājamies, ka pirms 80 gadiem Gustavs Zemgales tieši šajā vietā, kur mēs aptuveni arī esam un atrodamies un stāvam, daudz dažādas fotogrāfijas un liecības, ļoti interesanta izstāde. Un līdz kuram datumam tad apmeklētāji ir aicināti? Jā, tad mēs esam aicinām apmeklētājus līdz 12. septembrim būt šeit, esplanādē, 24 stundas diennaktī, 7 dienas nedēļā bez maksas. Un sekojot ar informāciju muzeja Facebook kontā, jau būs arī ekskursijas un nu, visu nākamo mēnesi arī tāda publikācija sērija par Gustavu Zemgalu sociālajos tīklos, tā kā var skatīties, pētīt un uzzināt, ko vairāk. Nu, ne tikai to, ka Gustavs Zemgales bija otrais valsts prezidents, bet arī varbūt daudz, daudz citu lietu, sākot ar Jaunā Rīgas teātra veidošanu vai brīvis pieminekļa izbūvu, kur viņš ir veicinājis arī savā dzīves laikā paveicis. Paldies jums liels, ka padalījāties, ka pievienojāties mums uz sarunu un patiesību sakot tāda. Tā kā es gribētu teikt, skatītājiem mazliet ekskluzīva iespēja bija kopā ar vēsturnieku iziet cauri daļai no izstādes, bet lai plašāk uzzinātu un redzētu, izlasītu un ieraudzītu, esat aicināti arī jūs šeit esplanādē līdz 12. septembrim.